Latvija, tāpat kā Lietuva, uzskata, ka jaunāko notikumu attīstību Ukrainā ir jāizskata apvienoto nāciju organizācijas drošības padomes sēdē, lai gan pašreizējā situācijā grūti precīzi novērtēt Krievijas karavīru un bruņotās tehnikas vienību skaitu Ukrainā, tomēr ir daudz pierādījumu bruņotai invāzijai. Tā sarunā ar Latvijas televīziju un pat apliecināja ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs, vienlaiks piekrītot, ka līdzinējie sankciju pasākumi nav nesuši tūlītēju efektu un starptautiskā sabiedrības rīcībā ir maz efektīvi instrumenti. Sankcijas nekad nav bijušas tāda veida instruments, kas dod īstermiņa efektu. Un neapšaubāmi, ka no tāda viedokļa raugoties tie instrumenti, kādi ir starptautiskās sabiedrības rīcībā, ir samērā ierobežoti. Mums, protams, ir politiskie, diplomātiskie instrumenti. Nu, viens no šiem instrumentiem neapšaubāmi ir aktīva apvienoto nāciju organizācijas ECO rīcība, bet tie ir politiski instrumenti, kuri reāli apturēt, teiksim, šāda veida rīcību nevar. Protams, ir dažāda veida sankciju instrumenti, lai tie būtu efektīvi, ir jābūt zināmam laikam. Nu, neapšaubāmi, ka tiks izskatīts gan Eiropas Savienības, gan NATO līmenī ir Ukrainas lūgums sniegt atbalstu militāri tehniskā ziņā ekipējums, bet mēs nedrīkstam aizmirst, ka ne NATO, ne Eiropas Savienībai pašai par sevi ne ieroču, ne tehnikas krājumu nav. To var darīt tikai individuālas dalību valstis ar šo organizāciju atbalstu, kurām attiecīgi šāda veida ekipējums ir.